Šodien raidījumā, kur vasaras nogalē iespējams piedzīvot Ziemassvētku noskaņas? Abrakciemā, jūras krastā, kur nedēļas garumā notika festivāla Nāc līdzās radošā darba un rehabilitācijas nometne. Jau 15. Gadu festivāls Nāc līdzās aicina bērnus un jauniešus ar veselības un attīstības traucējumiem, bērnu namu un internātskolu iemītniekus zīmēt, gleznot, dziedāt, dejot un spēlēt teātri. Festivāla Nāc līdzās būtība ir apliecināt, ka radošajās izpausmēs mēs visi kopā varam būt vienādi varoši. Šajā vasarā bērni, jaunieši, skolotāji un mākslinieki satikās radošā darba un rehabilitācijas nometnē, kur līdzās dažādiem rokdarbiem, lekcijām un nodarbībām sākās gatavošanās šī gada Nāc līdzās Ziemassvētku koncertam. Vokālās nodarbības nometnē vadīja operdziedātāja Ilona Bagele un mūziķis Gunārs Kalniņš. Un šoreiz es biju kā vokālais pedagogs un man bija tāda izdevība strādāt ar šiem bērniem. Varbūt iemācīt kaut ko tādu, ko viņi maz nekad, laikam, mūžā nebija ne dzirdējuši, ne redzējuši, ne pat iedomājušies, ko nozīmē vokālā māksla. Es centos ar katru bērnu būt, teiksim tā, gūt kaut kādu individuālu pieeju. Un mēs ar Gunāru izdomājām, ka kaut kādas minūtes 5-10 pirms tam, ka viņš sāk strādāt tiešām pie dziesmām, es pastrādāju ar bērniem, es viņus tā kā iedziedinu, pamācu kaut kādas vokālos paņēmienus, elpošanas vingrinājumus. Te bija arī jāmeklē dažāda, tieksim, pieeja, varbūt kaut kur vajadzēja arī ar humoru. Varbūt kaut kur arī tā kā ar tādu, nezinu, mācīt tam bērnam pārliecināt, ka tiešām es runāju, es nerunāju kaut ko tādu no zila gaisa, un ka tas viņam varētu palīdzēt arī dziedāt un atrasties uz skatuves. Un tā darba gaita tā arī ritēja mums. Nometnes noslēguma koncertā, kas notika uz Abrakciemu kempinga nelielās skatuves, bērni un jaunieši rādīja, ko izdevies iemācīties 5 dienās. Katram dalībniekam savs piemērots skaņdarbs, kas galā koncertā skanēs kopā ar kādu no profesionāliem mūziķiem. Koncerts sniedza pozitīvas emocijas gan bērniem, gan vecākiem, gan pedagogiem. Angliskais nosaukums Silver Bells, bet mēs viņu dziedājām latviski. Gunārs man viņu iedeva. Un tad trenējāmies visu nedēļu, katrs pa pusstundai. Cik mums tur bija atvēlēts, tā vai visi var iziet cauri. Un tad katra grupa nāca, dziedāja pie Ilonas, pie Gunāra. Un tā mēs visu dienu. Edgars ir rīdzinieks un ikdienā darbojas dienas aprūpes centrā Cerību tilts. Cerību tiltā tur ir darbnīca, šūšana, aušana, izšūšana, šūšana ar mašīnām. Bet kā ir ar dziedāšanu? Dziedāšana, jā, to mēs taisam, tur arī sava telpa ir, kur mēs visu to aparatūru arī šeit daļu savedām. Jau 6 gadus mūzika ir Edgara aizraušanās. Viņam patīk dažādi mūzikas stili. Ārzemi, latviešu, arī ārzemi daudz ļoti patīk. Bītli un romantiskās visādas dziesmas, viss kaut kas. Mēs faktiski esmu pirmo reizi, jo es tā kā vinnēju ar savu trio, tad arī pirmā reize šajā nometnē, bet diezgan labi bija. Katru dienu dziedājām pa biškai, tad sanācām pa tādam apuņu kopā, tad spēlējām rotaļas, gājām līdz jūrai, tad sporta spēles bija, rīta rosma, rīta vingrošana, tā baigi zalība bija viss. Pirmo dienu mēs ar Gunāru vēl tā kā domājam, ar ko tad viņi varētu dziedāt un kādu dziesmu. Un tad viņiem bija liels pārsteigums arī jau otrdien, kad viņi uzzināja, ar ko. Un es atceros, ka tur pateica, ar to solistu. Ai, tādi aplausi un visu un prieks pa tiem dziedātājiem un arī pašiem pa sevi. Un tad uzreiz tā centības pakāpe tāda uzreiz uzauga. Un viss forši bija, jā. Protams, solisti mainīsies, mums būs Atis Ieviņš,
klāt vēl vakar mēģinājām. Nu, redzēju Kristiānai Zāvīti, nu tie tur var pamainīties, jo visi jau nekad tā uzreiz neatbraudz. Zinām un netik zinām dziesmu aranžējumus veidojas mūziķis Gunārs Kalniņš, kurš jau vairākus gadus sadarbojas ar festivālu Nāc līdzās bērniem un jauniešiem. 4 gadu atpakaļ mēs iztaisījām to disku. Nu, es pēc tā diska sapratu, ka nu, tagad var, ja jāmirst, tad var arī tagad, jo tas, man liekas, ir labākais, ko es izdarīju vispār savā dzīvē, savā muzikālajā dzīvē. Un tagad ir atkal izaicinājums taisīt vēl vienu disku, un zin kā, ir visu laiku tāds uztraukums, ka jāiztaisa baigi labi, lai nav sliktāks par to iepriekšējo. Un, bet nu nekas, tiksim galā. Bērni forši. Dāvis Andersons bungu spēlē vingrinās jau 3 gadus. Arī viņš ir viens no festivāla Nāc līdzās laureātiem. Mājas pašam bungus, un tāds arī pilkāvo bungus arī. Man ir māja personīgā, man kaimiņi neko nu, nav. Es varu spēlēt, cik es gribu. Šajā nometnē Dāvis kopā ar Edgaru mācījās dziesmu Silver Bells, kas viņam ļoti patika. Dāvis atzīst, ka ir mazliet neparasti dziedāt par Ziemassvētkiem, kad visapkārt viss ir zaļš. Man viņa ļoti patīk, tieši kā priekš maniem laikam. Līdz oktobrim, kad paredzēts uzsākt pirmos ierakstus studijā, Dāvim un Edgaram, tāpat arī citiem dalībniekiem, būs daudz mēģinājumu. Nu, spēlēsim bungus un trenēsimies, tad jau redzēs, kā būs. Nometnē pavadītās dienas pagājušas ļoti ātri, un piedzīvotais katram dalībniekam atstājas pozitīvas emocijas un pārdzīvojumus. Par vispatīkamāko nodarbi Dāvis nosauc muzicēšanu un pērļošanas nodarbības. Spēlēt mūziku un labi pavadīt ar draugiem laiku. Nometnes laikā notika arī citas nodarbības – lekcija psiholoģijā, praktiskas lietas darbā ar internetu, fiziskās aktivitātes un vēl daudz kas cits. Šeit varēja redzēt un piedzīvot, ka cilvēks uzdrīkstas un kaut ko varbūt dara pirmo reizi. Šie bērni, viņi ir ļoti gaiši, viņi ir emocionāli pārpildīti, varbūt kāds to emociju laiž ārā, varbūt kāds tur iekšā, bet es domāju, ka es esmu pati priekš sevis bezgala daudz ko guvusi arī šajā nometnē un strādājot ar šiem bērniem. Daudz ko sapratusi arī. Piemēram, nu, kad dzīve ir skaista, un kad neatkarīgi no tā, ka ir kaut kādi, varbūt, kreņķi dzīvē un kaut kas var notikt tāds, varbūt, kaut kas nepatīkams un labs un traģisks, varbūt labs vai kaut kas traģisks, jā, bet tā tieksme dzīvot, tieksme kaut ko apgūt, priecāties par dzīvi, redzēt pasaulē tās gaišās krāsas un priecāties par to. Un es esmu tiem bērniem, esmu viņiem visiem bezgala pateicīga. Kristiāna, Roberts un Matīs šajā festivālā piedalīsies ar dziesmu Ziemassvētku brīnums. Mēs šo visu nedēļu mācījāmies dziesmu Ziemassvētku brīnums. Šī dziesma ir pēc Ziemassvētkiem, tā kā arī par prieku arī. Un par brīnumiem arī. Arī gājām uz krāšošanas pulciņiem, uz pērļošanas. Brošu taisnes. Un arī dziedāt. Gan Kristiānai, gan Robertam jau ir zināma uzstāšanās pieredze. Viņi dziedājuši dažādos pasākumos festivālā Nāc līdzās un arī savā skolā. Bet Matīsam, kurš dzied kopā ar Kristiānu un Robertu, šī ir skatuves debija. Skolā, dažādos pasākumos, labestības dienā ar Lauri Reiniku, ar Jāni Stībeli, ar Gintu Ēķi. Dažādos pasākumos. Nu, es pirms tam esmu dziedājuši Rīgas domē, nu, mūsu festivālā, nu, un skolā parasti. Nometne ir apliecinājums tam, cik daudz var sasniegt ar darbu. Tas ir darbs dienā un daudzu gadu garumā.
Darbs, kura augļi bieži vien jāgaida vairākus gadus. Matīss, kurš uzstājas kopā ar Kristiānu un Robertu, pirms 2 gadiem bija ļoti mazkustīgs. Šodien viņš veido, zīmē un dzied uz skatuves. Un viņi dod tādu mīļumu kā neviens. Visi, pilnīgi visi, gan zāles stiebriņš, gan koks, gan cilvēki, gan dzīvnieki, mēs visi esam savstarpēji ļoti saistīti, pat vairāk nekā mēs šatad vispār saprotam. Tāpēc man liekas, kā var būt tā, ka mēs uzceļam kaut kādu sienu. Man liekas, tam sienām ir viņas jānojauc un banāli jābūt līdzās. Lai piedalītos šādā nometnē, bērni kopā ar vecākiem un pedagogiem visu gadu cītīgi gatavojas un strādā. Savukārt festivāla rīkotāji strādā, lai sameklētu naudu nometnes organizēšanai. Tāpēc jau pagājušā gada Ziemassvētkos sākās ziedojumu vākšana šai nometnei. Bet lielāko finansējumu daļu nāc līdzās saņēma no labdarības projekta Labie darbi LV. Par nometnes tapšanu ar savu balsojumu iestājās 6637 cilvēki. Nometnes rīkotāji saka lielu paldies visiem balsotājiem, jo šī nedēļa bērniem un jauniešiem deva neizsakāmi daudz. Es negribu izcelt vienu atsevišķu bērnu, bet es atceros Iļu 4 gadu atpakaļ. Es neatceros, ka viņš baigi smaidīja. Tagad viņš smaida mūsu smīdina ar jokiem. Viņš ir, man liekas, pārvērties ļoti. 29. novembrī manā mīļajā mājā, operā, un par to man liels prieks, notiks liels koncerts, kur bērni dziedās ar Latvijā pazīstamiem dziedātājiem. Un es domāju, ka viņiem arī liela tāda atbildības sajūta, un viņi arī ļoti cenšās. Šeit viņi dod to kaut kādu drošības, mīļuma, siltuma, ģimenes sajūtu. Jo, ja es zinu, ka man mājas tagad ir citā valstī, tad atbraucot šeit, es varu, kaut kāda daļa mājas ir arī šeit starp šiem bērniem, viņu mammām, draugiem. Es nezinu, kā to izskaidrot, un es nezinu, vai to vajag izskaidrot. Tā savējie sapratīs. Nometnes atskaites koncertā skanējušie skaņdarbi līdz novembra beigām taps ierakstīti nu jau otrajā nāc līdzās kompaktdiskām.